Labdien, Ventspilī! Priecīgas svētkas! Es domāju, ka tie mums ir svētki. Un es ceru, ka mēs turpmāk tos svētkus svinēsim savādāk. Lai katru dienu jums būtu kā svētki, lai katru dienu jums atnes kaut ko jaunu, un lai katru dienu jums uzrastos kāds jauns mērķis, savs personīgais. Tad nebūs laika ne runāt, ne sūdzēties, ne čīkstēt, ne pīkstēt, ne lūrēt kaimiņu dārzā, izvēlēties savu mērķi, kaut nelielu. Jā, tūlīt būs teiciens, bet man nav naudas, ne viņi ir, un viņi animas tik daudz nevajag. Biju humpa laikā un vien Ventspilnieci man ieraugot, nu jā, tāds ieplet, ka palika četrkantīgas. Es esmu tāds pat cilvēks, kā jebkurš cits cilvēks. Labi, man Dieviņš ir iedevis mazliet vairāk nekā jums, un tāpēc to, kas man ir iedots, es dalos ar jums. Arī šai svētku reizē es mīlu savu dzimteni, savu valsti, savus tautiešus, savus līdzcilvēkus, visus jūs, un varētu teikt visu pasauli. Pagājušu sestdienu, kad braucu mājās no Rīgas, es autostacijā ieraudzīju fantastisku skaistu ķīniešu puisi. Un viņš bija skaists ne tikai no ārpuses. Un kāpēc viņš bija skaists no ārpuses? Tāpēc, ka viņam bija ļoti skaisti iekšpusti. Un es jums novēlu parūpēties par to iekšpusti. Un tur nevajag ne cepešus, ne lašus, ne ikrus. Tur vajag mīlestību. Un arī zināšanas, jo tās katastrofāli pietrūkst gan par mums pašiem, gan par to, kā cilvēks funkcionē, gan par mūsu valsti, par mūsu mīļo zemīti. Liela daļa nav tālāk bijuši par savu degungalu, bet bļau, ka mums nekā nav. Skatieties, mums ir. Mēs varam lepoties ar Latgali, Vidzemi, Zemgali, Kurzemi. Jā, mēs varam lepoties arī ar Rīgu, jo uz Rīgu brauc cilvēki. Nu, novēlu jums priekš nākošās simtgades kļūt mīļākiem, labestīgākiem, priecīgākiem galu galā. Par to vien, ka mēs esam un būsim. Un būsim. Mums ir ļoti talantīga tauta, bet ir viens bet. Mums ir nekam nederīga izglītības sistēma. Un kad klausījos Trautmanas kundzes, kad viņi ir nokavējis darbu, lai klausītos psihoterapeits un psihologus, kas nu beidzot saka, ka bērni tomēr esot jāliek rāmī, tad kāpēc viņi 90. Gada sākumā to rāmu norāvi? Nu, izrādās jau pašiem bija dusmas uz saviem vecākiem, uz skolas sistēmu, kas bija daudz stingrāk nekā šodien, es runāju par disciplīnu un kārtību. Un gal galā arī manai paudzē tomēr lielākajai daļai tās zināšanas tika ielikts. Jā, bija arī propaganda. Bet bija iespējas arī izlasīt citas grāmatas. Iespējas jau bija, ja meklē vienmēr viņas ir, un arī tagad ir. Kādēļ, tad mums par to Eiropas naudu ir izremontēts un pat uzceltas jaunas bibliotēkas. Lūdzu, ejiet! Nav tak jātērē nauda grāmatām. To visu var izdarīt bibliotēkā. Sāciet pierakstīt savas domas, savas izjūtas. Arī tas noderēs. Galā sāciet dokumentēt savu dzīvi, tad jūs neko neaizmirsīsiet, jo biežāk paņemsiet to rakstāmo rokā, rakstāmo nevis telefonu vai datoru. Jums arī smadziņas labāk strādās. Tas ir neatkarībā no vecuma. Un ko tad es novēlu savai valstī un savai tautai? Nepalikt veciem. Tas ir pats svarīgākais. Nu, mana ome gan teica, ka vecs ir tas, kas smird. Paldies Dievam, ne mūsu tauta, ne mūsu valsts nesmird. Nu, kas tā nejaukoši, tās ir tās sliktās domas. Tās tiešām ir sliktās domas. Vai mēs paši nevarētu pateikt, ko mums vajag, ko mēs vēlamies? Es domāju, ka mēs varam. Bet tad būs jādomā par otru, ne tikai par sevi. Novēlu vēl vienreiz visiem jums tikt vaļā no tā lielā egoisma. Tas es un mans, lai paliek pagātnē. Teiksim, mūsu, lai mums visiem kopā ir valstisks skatījums uz pamestiem bērniem, uz pamestiem dzīvniekiem arī. Ko tas runā par tautu, ja tas mums notiek? Mēs vienaldzīgi varam paiet garām dzērai mātei.
Un tad nepat Liepājā bija gadījums skolā, kad skolotājs nevarēja paiet garām meitenei, kur pa telefonu drupi runāja. Viņš viņu nosauca par pretekli. Paldies Dievam, gudrs direktors. Tas nav lama vārds, jo tas ir pretīgi, jo sieviete lamājās. Un tikpat pretīgi ir, ja vīrietis lamājās. Un atcerieties vien, ka mūsu valodā lama vārdu vispār nav. Tātad, ja mācāties svešu valodas, tad lūdzu mācāties kultūras valodas. Arī tas jums noderēs, arī tās ir zināšanas. Un brīžiem pat nebūtu pa skādi, ja mēs zinātu, ko tas čigāns burkšķi mums aiz muguras viņu valodā. Bet tikai ne lamas. Lamas, rupji vārdi, grauj mūsu enerģētiku. Arī domas. Un tad padomājiet, kāpēc mēs jūtamies tik slimi, lai gan patiesībā slimi nemaz neesam. Es jums novēlu vēl vienreiz būt priecīgiem, veselīgiem, laimīgiem. Bet vispirms ir jāsaprot, ko tas nozīmē. Un arī to es jums novēlu saprast, ko nozīmē būt priekam, laimei, veselībai. Protams, ka tur vajag mīlestību. Un arī mīlestības jums novēlu ne tikai svētkos, bet arī ikdienā. Atā!